Re, viss ēters ir te! Kā ar bērniem runāt par karu? Kā paskaidrot? Par palīgu tagad noderēs izdevniecībā Liels un Mass izdotā ukraiņu autoru Romānas Romanišinas un Andrija Lesiva bilžu grāmata bērniem Karš, kurš pārvērt Rondo. Šī grāmata man šķiet tādā veidā ļoti labi kalpo arī par tādu instrumentu, tā var teikt, lai uzsākt sarunu bērnu. Īpaši es domāju, tur, kur skolās vai bērnu dažos ienāk arī ukraiņu bēgļu bērnu, lai sagatavotos, lai bērniem labāk būtu saprotams, kas tad ir noticis Ukrainā, kāpēc tie cilvēki ir atbraukuši, kāpēc jauni pasasbiedri draugi. Un arī, lai sētu to cerību, ka tā gaisma tomēr uzvarēs. Jā, tā ir pasaka. Stāsts, kas ir radīts 2015. Gadā, pēc tam, kad sākās, izdots 2015. Gadā radīts ātrāk, tad, kad sākās karš Austrum Ukrainā, Krīmas aneksija, kad notika. Tandēms, sieva vīrs, Romāna Romanišina, Andrijs Lesivs, autori, kuri dzīvo Lvivā. Arī šobrīd viņi ir tur. Un šī grāmata, tāpat kā vairākas citas, viņa grāmatas ir arī bijusi Boloņā, starp laureātu grāmatām Boloņa ragazzi balvai. Tulkotājs Māris Salējs un visa izdevniecības Liels un Mass komanda, kā arī papīra ražotāja, piegādātāja un Jelgavas tipogrāfija pie grāmatas tapšanas darbojās bez atlīdzības un ieguldot savus līdzekļus. Lasītājiem šo grāmatu iegādājoties ir iespēja palīdzēt karā cietušajiem, jo visi ienākumi tiks ziedot Ukrainas atbalstam. Šajā grāmatā Karš, kurš pārvērt Rondo, ir stāsts par pilsētiņu Rondo, kurā dzīvo arī trīs draugi, kas ir šīs grāmatas, tā var teikt, galvenie varoņi. Un viņu pilsētas lepnums ir tāda dziedošo augu oranžērija. Tad kādu dienu pilsētā ierodas karš, nes līdz bostu, tumsu, iznīcību, sēģi, dzelgšņainas puķis. Un tad tie trīs draugi stājas pretī. Mēģina apturēt karu. Izdevniecība Liels un Mass jau izdevusi vairākus citus šo autoru darbus bērniem par to, kā izprast un saprast redzi un skaņu, un drīzumā gatavojas izlaist šīs sērijas grāmatu par kustību. Aneta Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.